Jā, mīļie draugi, prieks jūs atkal visus redzēt šajā vakarā. Un mēs turpinām apstāties mūsu lekcijās pie Mateja evaņģēlija kalna runas sākuma, kur, kā jau atkal un atkal esmu to sacījis, mēs varētu ieraudzīt un varam ieraudzīt tādus dažus principus, kuros Jēzus mums māca zināmu attieksmi pret dzīvi un šo pasauli. Un šo attieksmi viņš saista ar kaut ko pozitīvu, ar to, ka mēs šādā veidā dzīvodami un redzēdami sevi un pasauli, mēs varam iemantot svētību un būt par svētību arī citiem. Un šajā reizē mēs tātad apstājamies jau pie pirmspēdējā principa, kas jaunajā latviskajā tulkojumā jūs izdalas materiālā ir jūsu priekšā. Jēzus saka, laimīgi ir taisnības dēļ vajātie, jo viņiem pieder debesu valstība. Nu, šis pavisam noteikti ir starp tiem svētības vārdiem, kuri ļoti pirmā brīdī, vismaz es nezinu, kā tas ir jums, bet man izklausās, ka te iet runa par kaut kādiem vajātajiem cilvēkiem, kuri nabadzīgi šeit virs zemes piedzīvo visādas briesmu lietas, bet tad, kad viņi ir izcietuši līdz galam savas ciešanas, tad viņi nonāk kādā labākā vietā un viņiem pieder debesu valstība. Un tad, kā jau es to minēju iepriekšējās lekcijās, mums ir tendence skatīties uz šiem Jēzus vārdiem kā uz tādu aprakstu par dažādām cilvēku kategorijām. Bet tas, par ko šeit iet runa, atkal ir kaut kas, manuprāt, ļoti, ļoti nozīmīgs un ļoti svarīgs. Šeit iespējams Jēzus dod mums tiešām vienu atslēgu, kā daudzas lietas mūsu dzīvē uztvert un saprast, kāpēc viņas tā notiek. Jo tad, ja mēs viņas saprotam un mēs viņas līdz ar to spējam pieņemt, tam ir milzīgi liela ietekme uz to, kā mēs jūtamies un lūk, vai mēs šo svētīgumu un laimīgumu varam piedzīvot. Bet vispirms tātad, lai mēs saprastu tīri tekstu, šeit priekšā jums daži komentāri par tiem vārdiem, kas šeit ir lietot. Pirmais vārds ir šie vajātie. Taisnības dēļ vajātie. Un man jāsaka, ka tas ir tāds ļoti dramatisks vārds, kas nozīmē to, ka tu kādam dzenies pakaļ no vienas puses, bet kādos citos gadījumos šis pats vārds tiek lietots arī tad, ja tu vienkārši kādu raidi prom, tu dzen prom. Tas nozīmē, ka tu brūc virsū un kāds cilvēks ir spiests bēgt tā rezultātā. Un tu viņam dzenies pakaļ, un tu gribi viņu panākt, un tu gribi viņu piebeigt, un jo vairāk tu viņam, jo vairāk tu viņu vajā, jo vairāk, protams, tas otrs cilvēks no tevis bēg. Tātad tas ir vārds, kas pavisam noteikti raksturo situāciju, kurā es piedzīvoju apkārtējo cilvēku pretestību, nu tieši to, ko mēs latvieši saprotam ar šo vārdu vajāšanas. Kad mēs runājam, piemēram, valstiskā līmenī, par vajāšanām, tad mēs uzreiz saprotam, par ko iet runa. Ka, nu, tā nav varbūt tāda pakaļdzīšanās gluži filmas izskatā, bet tai pašā laikā tas kaut kādā ziņā ir tā. Proti, ka ir cilvēki, kuri mērtiecīgi mācās tev virsū ar domu, ka tu dari kaut ko nepareizi, ka tu neesi tāds, kā tev ir jābūt, un rezultātā tev ir jāaizstāvās vai būt tiešām jābēg prom uz citu vietu, citu valsti. Kā tas bieži vien vēsturē ir, lai tu varētu vienkārši izdzīvo. Jo citiem nav miera par to, ka tu te esi un maisi gaisu. Un savukārt taisnības dēļ vajātie ir tur lietot šis vārds, kas ir jaunajā derībā diezgan bieži sastopams savukārt. Un šis vārds nozīmē, situācija, kad lieta ir tāda, kādai viņai ir jābūt, kad, piemēram, cilvēks ir tāds, kādu Dievs cilvēku grib redzēt, tas ir vārds, kas raksturo tātad lietu pareizo stāvokli. Un tas nozīmē, ka runa ir par to, ka ir cilvēki, kuri piedzīvo grūtības, neizpratni un mākšanos virsū un pat varbūt centienus viņus kaut kā apklusināt un viņiem traucēt dzīvot tāpēc, ka viņi paši cenšas dzīvot šo taisnīgo, godīgo, patieso dzīvi.
ko aprakst šis vārds taisnīgums. Tikai jūs ne. Tātad taisnīgums, kā nevis, jūs saprotat, vienkārši rakstura īpašība, kā rezultātā es tagad milzīgi tur tiesāju lietas un cilvēkus un esmu taisnīgs un cenšos būt taisnīgs, bet tas raksturo vienu dzīvi, kura ir tāda, kādai viņai vajadzētu būt. Un līdz ar to, kā jau teicu, tā ir viena centrāla dilemma, ar ko ik viens patiesības meklētājs sastopas, draugi. Un es gribu pašā sākumā to iezīmēt. Proti, mēs dzīvojam pasaulē, kurā lūdzu nemaldināsim sevi ar to, ka iet garīgo ceļu, būt cilvēkam, kurš, teiksim, nezinu, meklē Dievu un sastopas ar Dievu un meklē Kristu un kļūst par Kristus mācekli un sekotāju. Nemānīsim sevi, ka tas nozīmē tādu ļoti ērtu un komfortablu dzīvi. Un to es gribu jums tā godīgi pateikt, draugi. Ļoti labi apzinoties, ka daudzi mēs garīgo ceļu sākam tieši tāpēc, ka mums ir tur grūtības un stresi un krīzes, un mēs esam nonākuši bieži vien līdz kliņķim, kā latvieši saka. Un tad nu, mēs domājam, nu kaut ko ir jādara, un tad mēs sākam meklēt garīgās lietas, un mēs visu pirms gribam iedomāties, ka tas dos mums mierinājumu un stabilitāti, un mēs kaut kā varēsim atkopties no visām tām bēdām, kam mēs ejam cauri. Un tā labā ziņa ir, ka tā ir liela taisnība. Proti, ka daudzos gadījumos mūsu ticība, mūsu garīgais ceļš patiešām mūs no tām krīzēm izglābj. Bet, es gribu jums būt pilnīgi godīgs, saskaņā ar visu, ko Kristus mums mācīja, īstens paties godīgs garīgais ceļš, kas nozīmē to, ka mēs ne tikai runājam par pareizām lietām, bet mēs cenšamies viņas dzīvot, mēs cenšamies mainīties saskaņā ar to, kādu Dievs mūs katru grib redzēt, vai mēs mēģinām attīstīt to potenciālu, kas mūsos ir ielikts, tad lūk šis garīgais ceļš, lūdzu nemānīsim sevi, var nozīmēt arī veselu virkni pilnīgi negaidītas grūtības un pretestības. Un ja cilvēki to nezina, tad viņi ir absolūti šokā. Nu kā tad tā? Es gribēju, es to visu darīju tāpēc ar domu, vai ne, ka man būs tāda mierīga gulēšana naktīs, un es varēšu tā kaut kā labi justies. Un izrādās tas tā nav. Īstenībā, ja patiešām cilvēks kaut ko piedzīvo, viņš piedzīvo arī to, ko šie vārdi paredz. Viņš piedzīvo to, ka savas pārmainītās, attieksmes un dzīves dēļ, kas no vienas puses ir milzīgs ieguvums, jo tu kaut kā esi pavirzījies kādu solus priekšu savā garīgajā izaugsmē un briedumā. Tieši tas izrādās ir ļoti traucējošs tai vecajai sistēmai, kura nebūtu nav ieinteresēta tajā, lai mūsu starpā patiešām būtu cilvēki, kuri domātu kaut kādās citās, eventuāli nākotnes kategorijās, un rīkotos tā, kā mēs neesam pieraduši to darīt, un kā mēs uzskatām, ka tas būtu pareizi. Un tas ir, par ko šeit iet runa. Šeit iet runa par to, ka cilvēks tieši savas garīgās izpratnes dēļ, tieši savas garīgās nostājas dēļ, tieši tāpēc, ka viņš kaut ko pats ir sapratis un piedzīvojis, pēkšņi vairs neiedars, kādā ārējā ietvarā. Un šis ārējais ietvars sāk nevis vienkārši kaut kā nu, tur tā pasīvi mūs ignorēt, bet šis ārējais ietvars sāk aktīvi jaukties iekšā un sacīt, ka mēs daram nepareizi un īstenībā mēs neesam pelnījuši šeit būt. Bet pirms mēs vēl pie tā atgriežamies, iziesim līdz galam caur šiem vārdiem. Jēzus saka, tātad laimīgi ir tie, kuri taisnīguma dēļ, šī dzīves patiesuma dēļ piedzīvo pat arī pretestību un pat arī to, ka viņi netiek saprast, vienalga viņi ir laimīgi, jo viņiem pieder, vai tiešāk tulkojot, viņu ir, tātad viņiem rokās, ja tādā rīkst teikt, viņu īpašumā ir, debesu valstība. Debesu valstība. Un mēs... Pagājušajā reizē es to pieminēju, esam runājuši daudzreiz, ka šis vārds basileja mūsdien cilvēkam gandrīz īsti nav līdz galam saprotams. Tāpēc, ka vārds basileja, ko angliski
tulko ar šo kingdom, tad būtu ķēniņu valsts, karaļu valsts. Mēs tā kā no pasakām tā atceramies, ka tādu vārdu esam dzirdējuši, bet tā vairs nav mūsu realitāte. Un līdz ar to tas ir tāds svešāds vārds, ko mēs īsti tā kā nesaprotam, vai par ko ir runa, vai ir runa par teritoriju, kur ir, teiksim, Francijas valsts vai kāda cita valsts, vai iet runa par ko iet runa tanī brīdī, kad iet runa par šo ķēniņu valsti. Bet es piedāvāju atceraties jums tulkojumu, ka runa ir par kaut ko, ko mēs mūsdienās saucam par kultūru. Nezinu, rietumu kultūra, austrumu kultūra. Kad mēs lietojam šos vārdus, mēs runājam daļēji par teritoriju, protams. Bet daudz vairāk mēs runājam par to veidu, kā notiek attiecības cilvēku starpā, kas ir viņu jautājumi, kas ir viņu risinājumi, kas ir tas veids, kā viņi pieiet lietām, ko viņi spēja un ko viņi nespēja. Un ja mēs runājam šeit par debesu valstību, tad atcerēsimies, ka bez vajadzības, kā mēs esam to pieminējuši arī, Mateja evaņģēlijs nelieto vārdu Dievs. Viņš to lietoja divos iepriekšējos pantos, tāpēc, ka tur bija ļoti svarīgi pateikt, ka mēs esam Dieva bērni. Bet viņš nelieto šo vārdu Dievs bez absolūtas vajadzības. Un tāpēc tiek aizstāts vārds Dievs, ar šo jēdzienu debesis, droši vien būtu jāraksta lielo burtu, un doma ir tāda, ka Jēzus runā, kad viņš runā par Dievu valstību vai debesu valstību, viņš runā par to attiecību, veidu, struktūru, bet ne tikai, nu tā tad visu to dzīves modeli, o, tā vēl varētu sacīt, kas izriet no patiesas Dievu pazīšanas, iepratī tam dzīves modelim, kurā mēs šobrīd visvairāk atrodamies, un tas ir tas šaurais, egoistiskais, katra cilvēka tādā sadalošajā apziņā balstītais skatījums un no tā izrietošā kultūra, kur mēs savā starpā esam konkurenti un kur mēs lietas redzam vienā veidā un attiecīgi reaģējam. Un tas, par ko tātad šeit iet runa, ka tie cilvēki, kuri tiek vajāti tāpēc, ka viņi ir autentiski un viņi cenšas būt tādi, kā Dievs grib mūs visus veidot, viņi ir laimīgi tāpēc, ka kaut arī viņi piedzīvo šo ārējo pretestību, viņi iekšēji jau pieder šai debesu valstībai. Un es gribētu šeit tātad dažas lietas jums likt pie sirds. Tātad pirmā lieta ir, ka Jēzus ar šiem vārdiem mazina mūsu, varbūt, apjukumu un ļoti mūs iedrošina attiecībā uz vienu lietu, ka piedzīvot šajā pasaulē grūtības un neizpratni un to, ka tavi, varbūt, pat tuvākie cilvēki kādā brīdī nesaprotu, kas tev tavā galvā notiek, kāpēc tu esi tagad mainījis kaut kādu savu domāšanu un lietas redzi savādāk. Tas, ka tā var notikt, ka mēs piedzīvojam to neizpratni, tas vēl nenozīmē, ka kaut kas ir fundamentāli nepareizi, jo Bībele satur sevī vienīgo patieso dualismu. Un tas vienīgais patiesais dualisms ir starp to, kā lietas notiek un kā izskatās cilvēku savstarpējās attiecības tad, kad mūsu skatījums uz pasauli ir šaurs, saduļķots, kā mēs iepriekš runājām, vai tā tad kaut kādā ziņā egocentrisks un egoistisks. Un to, kādas varētu būt attiecības un kādām būs jābūt attiecībām cilvēku starpā, ja vien mēs vispār gribam pastāvēt, kas ir tas Dieva sākotnējais mēķis un iecera. Dieva valstība no vienas puses ir jau šeit, jo viņa ir atkarīga no tā, kā mēs redzam viens otru, un tiklīdz mēs ieraugam šo pasauli tā, kā Kristus mūs aicina to ieraudzīt, mainās viņas raksturs mūsu, izpratni par to, mūsu izjūta par to. Bet no otras puses, šī debesu valstība ir nākotne. Nākotne tādā ziņā, ka kultūra nekad nesastāv no atsevišķa cilvēka, bet tur ir vajadzīgi vismaz divi vai trīs, kā Kristus saka, lai viņš varētu viņu vidū parādīties un būt klātesošs. Lai tā kultūra izveidotos, tā tad ir vajadzīgs, ka ir daudz cilvēki, kuri pieder šim vienam garam, kuri redz pasauli kaut kā savādā.
Un šādā nozīmē tā Dieva valstība, kura jau tagad ir mūsos un kaut kādos atsevišķos brīžos ir piedzīvojama, viņa ir nākotnes jautājums. Tas ir stāsts par to, kādi mēs reiz varētu būt. Kā tas ir, ka šī vecā pasaule un vecā zeme un debesis ies bojā un nebūs vairs, un tā vietā Dievs rada kaut ko pavisam jaunu. Stāsts nav par to, mīļie draugi, ko es gribu uzsvērt šobrīd, ka Jēzus runātu par tādu primitīvu dualismu, ka šeit ir kaut kāda tāda materiālā pasaule, un tad ir debesis, kā kaut kāda cita realitāte, kaut kāda cita pasaule. Bet tas dualisms ir tieši laika ziņā. Tas stāsts ir par to, ka esošais attiecību modelis nav mūžīgs, un īstenībā, ja viņš nemainīsies, tad pieaugot mūsu tehnoloģiskajām iespējām, mēs pavisam noteikti paliekam zem lielas jautājuma zīmes savu esamību kā tādu. Viņš saka, tas esošais modelis pazūd, šī esošā pasaules kārtība pati sevi pierāda kā nespējīgu īstenībā funkcionēt. Un tā vietā pamazām parādās tas, ko Dievs jau sākotnē ir iecerējis. Parādās šī nākotnes valstī. Tātad Dievs jau no sākta gala, ja tā drīkst teikt, no pasaules radīšanas, viņam tas viņa nodoms, ja tā drīkst teikt, ir pilnīgi skaidrs, tās iespējas jau no paša sākuma ir klātesošas, bet mēs šīs iespējas līdz zināmam brīdim neizmantojam, un tāpēc fiziskajā pasaulē tiešām no tām debesīm parādās tikai neliela daļa. Vai jūs man ticētu, ka es tagad kaut ko super sarežģīt jums nestāst, jūs paši to sakat katru dienu. Jūs esat kristīgi cilvēki. Tad jūs sakat, tēvreiz lūkšanā, jūs sakat, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī ir zemes. Un tas ir mazliet neveiksmīgs latviešu tulkojums, kas nozīmē, nu, lai tad viņš notiek gan tur, gan tur. Bet oriģināls ir, doma ir tāda, lai tavs prāts, lai notiek, kā tas šobrīd ir debesīs, kā tas ir, nevis šobrīd, bet nu kā tas ir debesīs, tā, lai tas notiek šeit. Un atkal, vai ne, tā pirmā sajūta, ka debesis ir vienkārši tur augšā, un mēs esam te lejā, un mēs vienkārši to saskaņojam, bet padomājiet, ka runa ir par laiku, ka debesis ir tas mērķis, kam mēs ejam pretī. Un mēs lūdzam ik dienas, lai nāk Dieva valstība, lai nāk tas, kas vēl tikai nāk, lai tas, kā tas ir debesīs, kā Dieva griba piepildās tur, kur tas mērķis ir sasniegts, lai tā tas piepildās arī šeit. Un patiesībā tas ir tas stāsts. Būt kristietim, kā Kristus mums to dažādos veidos mācīja, nozīmē būt cilvēkam, kas dzīvo šeit, bet un tagad, bet piedara jau nākotnē. Kurā sāk parādīties tas, kas reiz būs viss iekš viss, kas reiz pierādīs savu patiesumu un īstumu, kā vienīgo mūsu dzīves pamatu. Ja? Tāpēc Jēzus atkal un atkal runā par to, ka viņa mācekļi piedzīvos to pašu, ko piedzīvoja viņš. Un ko viņš piedzīvoja? Bija tas, ka viņš vienkārši sacīja, ka debesu tēvs, kurš mūs visus ir radījis, ir pati iekļaujošākā realitāte un būtne. Nav neviens tik pacietīgs un tik visus iekļaujošs, kā tas, kura valstī varā klātbūtnē notiek visas lietas. Redziet, mēs kā cilvēki pusi pasaules pieņemam, otru pusi nepieņemam. Varbūt kādreiz lielāko daļu nepieņemam. Bet tas, ka mēs visi šeit esam, norāda, ka Dievs kāreiz mūs pacieš, ka viņš mūs pieņem, ka viņš ir tas lielais ietvers. Un tāpēc Jēzus mācīja skatīties uz cilvēkiem no šīs perspektīvas, ka pilnīgi visi ir piederīgi, pilnīgi visiem ir vieta pie galda, pilnīgi visi mēs esam spiesti savā starpā rēķināties ar to, kas mūsos notiek. Tas nenozīmē, ka mēs saprotamies. Tas var nozīmēt, ka mēs viens otru nedzirdam un ka mēs viens otram daram pāri, bet vienalga stāsti par to, ka mēs šeit visi esam. Un kamēr kaut viens paliek ārpusē, tas ir sākums kārtējiem strīdiem,
naidam, karam un problēmām. Un tāpēc vai nu mēs iemācamies kaut kā sarunāties un kaut kā pie tā viena galda sēdēt un viens otram tuvoties, ja mēs vienkārši aizvien vairāk izklīstam uz visām pusēm. Tas ir, ko Jēzus mācīja. Svētais Augustīns, ja nemaldos, bet tur pētnieks strīdās, kurš bija pirmais. Viņš to salīdzināja šo skaisto bildi, viņš teica pasauli un cilvēci kā tāds, iedomājieties, ka pasauli kā tāds liels aplis. Un mēs cilvēki esam izkaisīti, kā tādi punktiņi uz visām pusēm pa šo apli, dažādos vietās, dažādos punktos mēs tur esam. Viņš saka, un Dievs, tad, kad viņš iemiesojās, viņš nonāca šīs pasaules centrā. Un ja mēs šie atsevišķie punktiņi, ja mēs katrs individuāli tuvojamies šim centram, notiek ļoti raksturīga un svarīga lieta, mēs neizbēgam, nonākam arī tuvāk viens otram. Dievs nevis ir kaut kas, kas mūs aizved prom vienu no otru, bet viņš mūs spiež būt kopā. Un jo tuvāk mēs esam Dievam, jo neizbēgami, mums nāks pieņemt arī visu to, ko viņš ir radījis. Nāks ar to rēķināties. Un tāpat kā viņš pacieš mūs un visādus, ka mēs arī mācamies kaut kā saprast un mācamies no savu debes tēvu, kas liek lietumlīt pār taisniem un netaisniem un saulē spīdēt pār labiem un ļauniem. Tas ir, ko Jēzus mācīja. Un ar to pietika, lai viņš būtu absolūti bīstams, jocīgs, veco kārtību graujošs, svešas ideoloģijas nesējs, kurš ir vienkārši jānožmiedz. Un tas trakums ir tajā, ka nevar jau tā nožmiegt zolīti, tāpēc, ka, nu, visi jau tā kā saprat, ka, nu, savējos jau it kā tā kā ne. Un tad bija jautājums, kā pastāstīt, ka viņš nav savējais. Viņš ir atkritējis, viņš ir nodevējis, viņš ir ārpus konteksta. Un tad, kad tu sastopies ar šādu lietu, vienmēr ir jautājums, ko tu dari. Tad, kad pasaule tev piedāvā krustu, tad jautājums ir, ko tu dari. Un viens variants ir, ka tu saki, es negribu mirt, es negribu ciest, priekš kā man to vajag. Un tu saki, tā bija tā iedoma. Nu, mēs jau zinām, kalnas prediķī visādas labas lietas ir sacītas, bet nu, tas jau tā nav reāli. Un mēs jau zinām, kā pasaule darbojas. Un mēs saprotam, ka nu jā. Un mēs mēģinam ierakstīties tajā vecajā struktūrā, lai būtu labāk, lai nevajadzētu ciest, lai nevajadzētu mainīties. Tikai tā problēma, protams, ir, ka mēs tur vienalga ciešam. Tā vecā sistēma jau ir tāda baigā ilūzija, ka viņa ir tāda ļoti laba sistēma. Viņa īstenībā visu smacē nost. Bet Jēzus mācīja to, ka ir vērts uzdrošināties un ir vērts iet savu ceļu. Un ja tev tas krusts ir jāņem, tad tu ņem to krustu un tu ej. Un tas ir, protams, viegli pasakāms, bet ļoti grūti izdarāms. Bet tas, ko viņš mēģina mūs iemācīt ar šiem vārdiem, ko mēs šodien te turam savu acu priekšā, ir tieši tas, ka viņš saka, tie cilvēki, kas piedzīvo vajāšanas par lietu. Nu, nav jau tā, ka, saprot, jūs esat riebīgs cilvēks, piemēram, un jūs vienkārši visiem mācaties virsū ar kaut kādām savām idejām par to, ka jādzīvo tā kā samurai laikos, vai ne, un tā tālāk, tad tās nav tās vajāšanas. Šeit neiet runa par vajāšanu, tāpēc, ka jūs tur visiem kaut ko stāstat, un viņiem tas ir apnicis līdz kaklam. Stāsti par to, ka tu dzīvo to dzīvi, kura ir plašāka, kura ir tuvāka debes tēvam, kura ir iekļaujošāka. Un ja iekļaušanas dēļ tevi kāds sāk atstumt un mest laukā, tad labāk ir ļaut sevi izmest laukā, bet turpināt būt iekļaujošam. Nevis mēģināt tagad iet uz kompromisiem un finālā tāpat tevi līdz galam nepieņem, bet tu arī līdz galam nepieņem. Tātad tas, ko Kristus mācīja, ir, ka
Debes Tēvs ir pats iekļaujošākais no principiem, ka viņš ar savu iekļaušanu mūs attīst un maina, nevis ar izstumšanu, bet ar iekļaušanu. Viņš mūs mīl nevis tāpēc, ka mēs esam tur labi un pareizi un pilnīgi, bet viņš mūs mīl, lai mēs varētu augt un kļūt mazliet mīlošāk un pareizāk un labāk cilvēki. Mēs esam aicināti kļūt par viņa bērniem un nebaidīties no tā, ka kādam cilvēkam tas var likties nepareizi. Jo viņš saka, jums jāapzinās, ka ja jūs vajā mīlestības dēļ, tad tas ir tā vērts, jo tas var nozīmēt kādu nepatīkamu mirkli un brīžus un dažkārt ļoti nepatīkamus brīžus, bet jums pieder nākotne. Un šī nākotnes piederība, draugi, tā nav tikai tukša skaņa. Tas nav tikai stāsts par to, ka, nu, ka kaut kad jau būs labi. Bet iet runa par dzīves jēgas atrašanu. Jēzus sacīja, ja tavs mērķis ir, ka tik nekas nenotiek, tavs mērķis ir vienmēr tā tīri hedoniski, just labas sajūtas un tā, tad zini, kas beigās notiks? Beigās notiks tas, ka tu būsi savas dzīves laiku pavadījis. Nu, kaut kā, vai ne? Nu, ne jau vienos priekos. Tā neviens nepavada savu dzīvi. Bet, nu, vai ne? Nu, tā, galva tev neviens nenogriež. Nu, tā vietā tu nomirsti, kā saka, pats, nu, it kā labāk, vai ne? Nu, tā. Un beigās jautājums paliks. Kāpēc? Nekādas tad bija pievienotā vērtība tam visam? Kāda tad bija jēga tam visam? Vai ne? Un beigās izrādās, nu jā, nu, jēga bija vienkārši kaut kā eksistēt, kaut kā saplūst ar plūsmu. Un iesaka, tas ir par maz. Tāpēc, ka šī nākotnes piederība ir tā, kas mūsu sirdes enerģizē, un kas vienīgā ļauj mums pa īstam būt dzīviem un patiesiem cilvēkiem. Ja. Man te jā, ar tādu smaidu un skumjām sirdī jāpiemin tas, ko es jau garām ejot sacīju, draugi. Mūsdienās ir daudz kristieši, kuri brūk virsū citiem, kas domā savādāk nekā viņi. Un tad, kad viņiem dod pretī un saka, ko tu brūc virsū, tu esi vienkārši agresīvs tips. Tad viņi saka, mani vajā, manas ticības dēļ. Tad lūk, tā ir absolūti falša lieta attiecībā pret šiem vārdiem. Katrā ziņā šos vārdus to attiecināt tādā veidā nevar. Jo ja tev dod pretī tāpēc, ka tu esi agresīvs, vēlreiz atkārtoši, tāpēc, ka tu gribi tur, zini, jaukties iekšā visās lietās un pierādīt, ka tu vienīgais redzi pasauli pareizi, Tad tas varbūt ir ļoti veselīgi, ka kāds tev noliek pie vietas. Jēzus runā par kaut ko pavisam citu. Viņš runā par to, ko viņš piedzīvoja. Un viņš piedzīvoja, ka nevis viņš tiek vajāts tāpēc, ka romieši teica, mums nepatīk, ka tu te mums nāc ar saviem baušļiem un ka tu mums te stāsti kaut kādas lietas. Ne, viņu atstūma ticīgie cilvēki, kuriem viņš bija pa daudz, nezinu, liberāls, pa daudz pretimnākošs, sēdēja tur pie viena galda ar visādiem muitniekiem, griecinniekiem, vēl kaut kādām sievietēm apšaubāmas uzvedības, un tā tālāk, un tā joprojām. Un Jēzus saka, ka ja mēs baidīsimies no apkārtējo cilvēku viedokļa, tad beigās mēs pazaudēsim paši sevi. Un savukārt, ja mēs atrodam sevi, bet nevis tāpēc, ka mēs esam slikti cilvēki un uzbrūkoši cilvēki, bet tāpēc, ka mēs esam mīloši cilvēki. Ja tāpēc mēs kādu kaitinam, mums jābūt gataviem šo kaitināšanu. Ieraudzīt, pieņemt, saprast, ka tāda ir, vai ne? Tāpēc viņš piebilst, ja, ka nevis laimīgi ir jebkurš vajātais, visi vajātie vai nelaimīgi vajātie. Bet viņš saka, ka taisnības dēļ vajātie. Taisnuma dēļ, tāpat jāsaka, taisnuma dēļ vajātē. Šīs patiesās dzīves dēļ vajātē. Ja. Taisnība šeit nav verbāla patiesības formula, bet šī mīlošā, iekļaujošā dzīve. Tās dēļ
cilvēki var būt uz mums dusmīgi, bet tad mums ir jāsaprot, kas te patiesībā notiek. Te sadurās vecā pasaule ar jauno pasauli. Tagadne ar nākotni. Šī zemes valstība ar Dievu valstību. Ja? Tad es saku vēlreiz, kristiešiem patīk uzurpēt šo lietu. Viņi teikt, mums tur vajā ticības dēļ. Esiet ļoti uzmanīgi. Pajautājiet, kā dēļ to cilvēku vajā? Vai tāpēc, ka viņš ir izslēdzošs un kļūst neciešams? Vai tāpēc, ka viņš ir iekļaujošs? Nu, lūk, un mūsu pārdomām, lai to visu vēl tā mazliet nostiprinātu, ir... Es esmu paņēmis fragmentu no Jesajas grāmatas, kurā parādās tas, ko Ričards Rors kādā vietā vienā no saviem darbiem sauc par praviešu struktūrālo likteni. Tas tāds labs jēdziens. Tā doma ir tāda, kas ir pravietis? Pravietis ir cilvēks, kurš raugās nākotnē. Pravietis nav gaišreģis, viņš nav pareģis, bet viņš ir cilvēks, kurš sajūt šo atšķirību starp to, kādu mēs esam šobrīd un kādas Dievs grib mūs veidot. Un viņš skatās nākotnē un viņš redz šo Dieva valstību vai debes valstību. Un atkal un atkal visa vecā derība un arī jaunā derība un arī paša Kristus liktenis mums to rāda, ka cilvēks, kurš pieder nākotnē, kuram pieder Dieva valstību un kurš pieder Dieva valstībai, piedzīvo to, ka pārējie viņu nesaprot, un piedzīvo to, ka pārējie pret viņu vēršās. Saprotiet, tāpēc, ka nav nekā ērtāka, pret ko vērst agresiju, kā cilvēks, kurš, par kuru mēs zinām, ka viņš kaut kā nu, ir pārāk, varbūt nezinu. Nu, tā pārnesot uz mūsdienu situāciju, varbūt mazliet pārāk inteliģents vai kaut kāds tāds godprātīgs, ka viņš netaisīs kaut kāds gājiens, viņš nesitīs pretī, mēs tad varam viņu tā smuki noknābāt. Jo, ja mēs zinātu, ka tur reāli slepkava ir pretī, tad mēs trīsreiz padomātu, vai tur iet pret viņu, vai nē. Izvilks vēl kaut ko laukā, vēl kaut kā nodarīs postu, ja? A, te mēs zinām, nu, tas tāds cilvēks, nu, to mēs tad varam. Tam mēs tad varam pieķerties, vai ne? Tad, lūk, pravietis ir cilvēks, kurš tā tad rāda šo nākotni. Un te vēlreiz jāpasvītro, par ko kā mūsdien kristiešiem ļoti patīk runāt, viltus pravieši, īstie pravieši. Un atceraties, ko Jēzus saka, kas ir viltus pravietis. Kāds ir viltus pravietis? Viņš nāk un viņš izskatās pēc plēsīga vilka, vai ne, viņš visiem brūk virsū? Nē. Viņš izskatās pēc jēra. Viņš runā par kristīgām lietām. Viņš runā par mīlestību, jā, arī pa tai skaitā. Viņš runā par visādām labām lietām. Bet viņš iekšā ir plēsīgs vilks. Un tā iekšiena, tas nozīmē to, ka tu patiesībā zem visiem šiem skaistajiem terminiem paslēp to veco struktūrālu, veco domāšanu, kura tev vienkārši ļauj cīnīties pret kaut ko un apkarot kaut ko, kas bieži vien uz tevi vispār neatiec. Tāpēc esiet ļoti uzmanīgi. Bet nu, īstais pravietis tātad ir cilvēks, kurš nes mieru. Tādā nozīmē, ka viņš runā un pazīst Dievu, patieso Dievu, kurš mūs viss ir radījis. Un tāpēc ka viņš šo citādo Dievu pazīst, viņš ir ļoti nērts. Viņš ir ļoti nērts, ir tīpaši ticīgiem ļaudīm, kuriem tādi liekas bīstami. Un tāpēc praviešu liktenis gandrīz vienmēr ir bijis tāds, ka viņus vispirms atstumi, eventuāli pat izmet laukā. Jā, senajā pasaulē pavisam noteikti arī fiziski iznīcina, nogalina, kā tas bija arī ar Jēzu. Bet tai pašā laikā, protams, pēc kāda laika visi saprot, nē, nu, tas tomēr bija baigais cilvēks, uztais kādu pieminekli, tur teiksim vēl kaut ko, vai ne, un tā. Kāpēc? Tāpēc, ka tie pagātnē dzīvojušie pravieši, tas viss ir fine. Tos mēs kontrolējam, tos mēs varam tur pieregulēt, kā vajag. Tas, kas mums ļoti nepatīk, ir tie šodienas pravieši. Tas, kas te runā kaut ko, ko mēs nesaprotam. Tas reāli kaiti. Un Jesajas 53. Nodaļa, ko kristieši ir caur gadsimtiem attiecinājuši uz Jēzu, patiešām
ir atrodami šajos senajos tekstos, ir atrasti tātad manuskripti, kuri ir pirms Jēzus laika. Jo tik ļoti liekas, ka šī nodaļa runā par Jēzu, ka vienbrīd bija tāds viedoklis, ka varbūt kristieši to ir ierakstījuši vecajā derībā iekšā, nu, lai tā kā to pravietojumu uzkonstruētu. Bet ne, ir atrasts, ka tie teksti tiešām tādi ir bijuši vēl pirms Kristus dzīves. Un izrādās, ka tā tiešām ir, ka tas ir tāds modelis, kā lietas notiek. Ka pasaulē vienmēr šis princips ir spēkā. Proti pārspēt savas robežas, izlausties laukā no tām čaulām, kurās mēs sadalam pasauli, ir vienmēr grūti. Un ja kāds to sāka darīt un izdara, tad tas vienmēr pārējiem ir satracinoši. Un lūk, interesants ir šis pravietojums, draugi. Un es gribētu, lai mēs to ieklausamies. Mēs esam viņu dzirdējuši daudzās, droši vien varbūt reizēs, vismaz kādi no mums, esot divkalpojumos pirms lieldienām, starp citu, vai ne, kaut kad drīzumā atkal mēs skatīsimies uz lieldienu pusi. Un šis pravietojums ir ļoti interesants. Kurš ticēs tam, ko mēs dzirdējuši? Un kunga elkonis, vai tad kunga roka, kam tā ir atklājusies? Un tad viņš aprakst šo pravietu. Viņš slējās kā asns tā priekšā, kā sakne no izkaltušas zemes. Jā, ļoti interesanta ideja, pirmkārt. Kaut kas dzīvs aug. Kaut kas laužās laukā no sablietētas dzīves, no sablietētas zemes. Bet ne tam auguma, ne košuma, ka mēs uz to raudzītos, nec paskat, ka tas mums patiktos. Tātad pravietim būt, tas nenozīmē pārliecināt. Pravietis visbiežāk nav sabiedrības elks. Kāpēc? Tāpēc, ka sabiedrība fano par cilvēkiem, kuri iemieso. Uzvaras stratēģijas. Viņi iemieso to, kādi mēs gribētu būt, jo viņi, protams, falši, bet mums liekas, ka viņi dzīvo kaut kā, es nezinu, labāk, vai viņiem veicās, un tad mēs arī tā gribam. Un tas ir, kas ir populāri cilvēki. Ļoti bieži. Un šāda spožuma pravietim īstajam nav. Tā es notrādu, viņš ir nicināts un ļauž atstumts. Cilvēks, kam brūcas, kas pazīst sāpes, tā kā tāds, no kā apslēpjas seju, nicināts, ka mēs viņu nepar ko neturam. Nu, tas jau kaut kāds jocīgais. Bet viņš nesa mūsu sērnis un uzņēmās mūsu brūces. Bet mēs viņu uzskatījām par piemeklētu Dieva sistu un pazemotu. Un šis ir tas svarīgais man. Ja tīpaši, ja mums tā patīk to attiecināt uz Jēzu, tad paklausieties, ko īstenībā pravietis Jesaja saka. Viņš saka, ne jau Dievs viņu sita, ne jau Dievs viņu piemeklēja. Viņš nesa mūsu sērgas un uzņēmās mūsu brūces, mūsu, nu jā, ievainojumus. Kā? Kā viņš uzņēmās mūsu ievainojumus? Nu, tur mistiskā veidā visi mani ievainojumi pāriet uz Jēzu. Un es to visu tam piekrītu, tikai tā problēma ir, ka es atkal vakarā sēžu un man tie ievainojumi tepat vien ir. Kādā veidā viņš paņēma uz sevi mūsu ievainojumus, mūsu brūces, mūsu sērgas? Kas mēs neslimojam vairs? Mums sērgu trūkst, mums brūču nav vai kas ir tagad? Bet stāsts ir par to, draugi. Ka tas cilvēks mirst nevis tāpēc, ka ir vainīgs, un nevis tāpēc, ka Dievs viņu tā ir nolēmis. Lūk, sodīt, piemeklēt. Bet viņš mirst tāpēc, ka mēs esam slimi un ievainoti. Un būdam slimi un ievainoti, mēs ievainojam viens otru. Un ir īpaši tos, kas no mums ir atšķirīgi. Kas domā savādāk vai plašāk nekā mēs. Un tas ir tas stāsts. Mēs viņu uzskatījām par piemeklētu, par Dieva sistu un pazemotu, bet nekā viņš tika caurrūpts mūsu pārkāpumu dēļ. Un te latviešu tulkotāji, protams, ļoti cenšās, lai mēs tā korekti visu saprastu. Viņš tika ievainots mūsu netaisnības dēļ.
mūsu grēka dēļ, mūsu cietsirdības, liekulības, nenovīdības, skaudības, agresivitātes, netaisnības, melīguma, nodevības dēļ. Lūk, jūs varat izlasīt Jēzus dzīves pēdējos mirkļus. Jūs varat ieraudzīt vienkārši cilvēka sērgu buķeti. Tuvākie mācekļi vairs nezin, kā viņi sauc. Tur kaut kādi romieši tur izpildās par pilnu programmu, viņiem vienkārši vajadzētu viņu arestēt. Nē, viņi tur paņirgājās par viņu, kāpēc, ka cilvēks ir cilvēks. Poncijs Pilāts saka, es nekādu vainu nevaru atrast, bet, nu, ja jūs te trakojat, nu, labi, nu, kas te man žēl? Ņemiet, sietiet krustā. Reliģiskie vadoņi, kuriem vajadzētu aizstāvēt katru savus tautas pārstāvu vai netur romiešu priekšā, viņš saka, viņš nav mūsējais. Manipulē, melo, krata galvas, mēg. Tas ir, kas ir cilvēks. Un tāpēc pravietis mirst. Nevis tāpēc, ka Dievs. Nevis tāpēc, ka viņš. Bet mūsu dēļ. Tā dēļ, ko mēs sevi nesam. Un tad, protams, ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti. Tas ir tas dramatiskākais stāsts. Jo šos vārdus mēs saprotam divos veidos. Ka no vienas puses izgāžot šo agresiju, jau paliek vieglāk. Kas, protams, ir absurds, bet tā tas ir. Bet no otras puses, ja vien mums izdodās kādā brīdī pamosties un saprast, ko mēs darām, tad, skatoties uz to, ko mēs esam atstūmuši un caurdūruši un saprotot, kas tur patiesībā notiek, tas mūs sāk dziedināt. Mūs sāk dziedināt tas, ka mēs sastopamies ar kādu, kas līdz galam domā savādāk nekā mēs. Un rīkojas savādāk nekā mēs. Un tas bija tas, kas pie mācekļiem un arī pie romiešiem, kā evaņģēlī to liecina, Jēzus gadījumā bija tas uzrunājošākais. Mēs lasam, ka, piemēram, viens no romiešu kareiviem, kas izpilda šo nāves sodu, redzēdams, ka Kristus mirst pie krusta, nonāk pie ticības. Mēs lasam, ka tad, kad viņš nomira, viņš sacīja, šis patiesi bija Dieva dēls. Mēs varētu jautāt, kas tur notika, kas viņu pārliecināja. Un mēs saprotam, ka viņš būdams skarbas pieredzes cilvēks, kurš bija neskaitāmiem cilvēkiem eventuāli šo nāves sodu izpildījis. Viņš redzēja šo starpību, kur tā vietā, lai mirtu ar lāstu, uz lūpām ar to, ka Dievs, es tik saprotam, Dievs neatstāja to neatriep. Šeit mirst kāds, kurš saka, tēvs, tavās rokās es nododu savu garu un piedodu viņiem, jo viņi nezin, ko viņi dara. Te ir kāds, kas domā savādāk, konsekventi un līdz galam. Un viņš saprot, tas ir kaut kas, ko es neesmu redzējis. Un tas viņam sāk radīt jautājumu. Tas sāk dziedināt vienā citā līmenī. Tas sāk ārst. Jūs varat tur izlasīt līdz galam, kā mēs tur visi bijām aizņemti ar sevi un kā mēs tur raudzījāmies uz saviem ceļiem, lūk uz to sadalīto pasauli, kur tikai manas intereses. Kopā ar ļaundariem viņam kaps, ar bagātiem viņš gāja nāvē, nu atkal tas tulkojums, bet nu labi. Kaut varas darbus nebija darījis un viltus nebija uz tām lūpām. Tas ir par Kristu. Tas ir šis pravietojums, un tas ir tas, kas piepildījās pie viņa. Un tāpēc es jums vēlreiz atkārtošu, ko esmu iepriekš jau teicis, ka tas, kurš neizjūt Kristus nāves absolūto netaisnību, tas īsti nav piedzīvojis vēl to, ko tā nozīmē. Un atkal kristiešiem patīk to visu pārvērst par tādu elegantu, tādu, ka tur viss tā forši notiek. Tad viss tie mūsu grēki tur tiek uzkrauti, un tas viss tā forši, tā. Nu tā. Un mēs varam teikt, nu aleluja, ka tā. Un saprotat, jā, tas, kas tur notiek, ir pestījošs notikums, tas ir dzīve transformējošs tos notikums, tas ir pasaules centrs no vienas puses. No otras puses tikai sapratīsim, kas tur notiek.
tad notiek tas, ka mūsu grēks tiek padarīts redzams, viņš tiek pienaglots pie koka. Mēs nevaram vairs paslēpties nekur. Mēs nevaram sacīt, Dievs liek viņu iznīcināt. Ja vienlaikus mēs sakam, viņš bija Dievs. Dievs pašnāvība taisa. Par ko mēs runājam? Mēs saprotam, ka tad, kad Dievs ir mūsu vidū ar visu savu inkluzīvo attieksmi, viņš iemiesojas cilvēkā, ar to attieksmi, ar ko viņš ir radījis pasauli, ar to viņš atnāk pie mums viena reāla cilvēka veidolā, tad mēs spriežam tiesu, ka tāds nu, gan mums nav vajadzīgs. Nē, nu tas, ka mūs pieņem, nu tas ir fain. Bet teiksim, nu ka viņš tur tos citus pieņem, nu tas tad jau labāk, lai mūs nepieņem. Jūs domājat, ka tā nav? Tā ir. Cilvēki ir gatavi paši sevi izslēgt no kopības tikai tāpēc, ka tā kopība liekas pārāk plaša. Praviešu strukturālais liktenis. Un Jēzus saka tā, laimīgi kādreiz ir tie, kas tiek vajāti tāpēc, ka lūk viņi ir mīloši, jo viņiem piedara Dieva valstība un mīlestība viņos saglabājas. Un viņiem nāks ciest, tāpat kā gandrīz ikvienam cilvēkam šajā pasaulē. Es vismaz nezinu tādus, kas nebūtu piedzīvojuši sāpes, viena vai otra veida. Bet viņi saglabās sevī to, kas viņus vieno ar Dievu. Un kas, kā mēs vienā no iepriekšējām reizēm to runājām, kas ļauj beigu beigās viņiem pieņemt arī pašiem sevi. Jo pieminat manus vārdus, ka pieņemt sevi ir viens no patiesi pieņemt sevi, ir viens no grūtākajiem uzdevumiem. Nu, lūk, un Jēzus saka, nebaidies no tā, ka tev varētu būt mīlestības dēļ jāpacieš ciešanas, tas ir tā vērts, un zini, ka tev šī valstība pieder tā, tu vari būt par svētību citiem. Un saņemt svētību arī pats priekš sevi. Ok. Kādi jautājumi? Jā. Kā atpazīt īstos praviešus un viltus praviešus, vai ne? Tas jautājums. Viņš nians, jā. Es sacītu tev sekojoši, kā Jēzus arī pats to mums mācīja, ka to var atšķirt tikai pēc augļiem. Un es domāju, ka tas auglis, es pat teiktu, vienskaitlī, par ko Jēzus runā, ir tieši tas, ka cilvēkos pastiprinās, padziļinās, savstarpēja saprašanās, savstarpēja cieņa. Savstarpēja, nu, kā lai pasaka, sarunāšanās un varbūt pat atļaušos lietot šo lielo vārdu izlīkšanu, saskaņošanās. Un tas ir, pie tam tas tiešām tā var būt, kā tu to raksturo, ka, piemēram, dažādās situācijās pravieši var būt dažādi. Piemēram, es nebūtu negribu sacīt, ka patiesi pravietis nevarētu būt arī tāds, kurš nevis vienkārši runā par mīlestību tādā kaut kādā abstraktā nozīmē. Bet kurš, piemēram, runā par taisnīgumu, kurš iestājās par to, lai mēs esam galu galā kaut vai vienkārši elementāri taisnīgi viens par to otru, jo kā atkal to esam runājuši, mīlestība nevar pastāvēt bez taisnīguma, viņa nevar pastāvēt, ja mēs nedodam viens otram telpu. Un tāpēc tas pravietis var būt arī tāds, kurš cīnās par kaut kādām taisnīguma vērtībām. Un tas tieši tāpēc ir ļoti sarežģīti to atšķirt, jo var likties, nu, te nav vienkāršotas schēmas. Ka tas, kurš runā par taisnīgumu, obligāti ir viltus pravietis. Nē, tas, kurš runā par mīlestību, tas ir viltus pravietis. Nē, ir jāskatās uz šiem slēptajiem
motīviem, kuri parādās bieži vien, kā Jēzus sacīja, nejauši sacītajos vārdos. Viņam tāda interesanta frāze, ka mēs tiksim tiesāti pēc šiem nejaušajiem vārdiem. Ne? Pēc tiem vārdiem, kas tur kaut kā pasprūk un tā tālāk. Un es domāju, nav runa par vārdiem, ir runa par šo attieksmi. Ir runa par to, ka mēs esam aicināti ieraudzīt, kāds ir tas auglis, kas rezultātā veidojas. Un tāpēc es sacītu to, ka mēs dzīvojam laikā, kurā mums jāapzinās, ka ideoloģiskās cīņas tiešām pastāv, bet pa daļai viņas arī tiek mākslīgi kurinātas. Un pa daļai, teiksim, viņas tiek arī izmantotas kā tāds jēdziens, lai atkal tur kaut kādas lietas bīdītu. Un tāpēc mēs nedrīkstam skatīties uz vārdiem. Bet mums ir jāskatās tikai uz to, vai rezultāts ir tāds, ka ir vairāk cilvēku, kas varētu justies saprast un ieaicināt dialogā, jeb rezultāts ir tāds, ka ir vienkārši kaut kāda cilvēku grupa, kura mēģina nostiprināties un savu redzējumu vienkārši pārnest uz citiem. Ja. Tā kā es domāju, mēs dzīvojam tiešām ļoti sarežģītā tādā ziņā laikā, bet mēs īstenībā neesam aicināti, manuprāt, tiesāt citus, bet vispirms skatīties uz sevi un jautāt, vai mana dzīve pravieto, vai mana dzīve rāda tajā virzienā, kur šī inkluzivitāte ir mazliet lielāka. Ja. Katrā ziņā pie Jēzus, jūs to varat ļoti spilgt redzēt. Evaņģēlijos ir aprakstīti tikai būtībā divi gadījumi, kad Jēzus kļūst dusmīgs. Viens gadījums ir, kad ebreji ir iekārtojuši tempļa ārējā pagalmā, kas bija paredzēts citautiešiem, jo iekšpagalms tikai ebrejiem, bet no ārējais pagalms tautām, kā rakstīts acijā derībā, tad viņi bija iekārtojuši tirgu. Nu, baigi ērti, tu tur eji uz to savu īsto pagalmu pa ceļam nopēc to lopiņus, kas tur jāupurē, vēl kaut kas, nu tā vai ne, jo tur nedrīkstēja tur būt kaut kādi defekti tiem dzīvniekiem, un tad tur viņas dzīta pa kalniem, tur varēja savainot aita kāju, un ko tad tu darīsi, un tad tev jānes. Biznesis nostādīts. Bet tas, par ko Jēzus nenormāli saniknojas, jau nav tas, ka tur baznīcas stūrītī kāds svecīts tirgo. Bet tas, par ko viņš saniknojas, ir, ka tādā veidā mēs eleganti izstumjam no šī tempļa tos citus. Jo tajā vietā, kas ir viņiem domāt, mēs ierīkojam lopu tirgu. Nu, piedod lūdzu. Tas ir arī viens foršs veids, kā pateikt, nu, mēs tev sirieslī tā nopietni nedomājam, ka te kādam vajadzētu nākt un nezinu, Dievu lūgt. Vai ne? Un Jēzus Kristus niknas. Un viņš tur izdzen ārā viņus, tos lopus un tā tālāk un tā projām. Viņš saka, šis ir lūkšana nams. Un tas ir domāts ikvienam. Un savā ērtuma dēļ tu nedrīkst atstumt citu. O, kā mums vajadzētu mūsdienās kristiešiem par to padomāt. Mums ir nērti. Zin kā, mēs esam pieraduši, mums tādas uztaisītas sistēmas. A, tagad te kaut kāda nāks vai ne, vēl te radīs mums problēmas. Un otra situācija ir, ka kādi vecāki iedomājas, ka Jēzus, nu tāds, tomēr pazīstams rabīns, viņi atvedīs savus bērnus, lai viņš viņus tur svētītu. Un atrodas kādu mācekļu, ne jau visi, protams, bet droši vien kādu, kas saka, ko jūs te nākat ar tiem bērniem, zin kā trūksnes, jēzga, nu, vai ne, ko jūs te nākat? Un Jēzus paliek diknes. Viņš saka, ko? Laidiet viņus pie manis, tādiem piedar Dievu valstī. Un nošokē viss sacīdams, ka kas Dievu valstību nedabū kā bērns, tas nenāks tur iekšā. Un jau pilnīgi taisnība, kas mīlestību nepiedzīvo jau kā bērns, vienalga kādā līmenī kaut nedaudz, tam pēc tam dzīvē ir šausmīgi sarežģīti mīlestību piedzīvot. Tāpēc, ka pieaugušo attiecībās, tomēr mēs visi esam tādās barter attiecībās, un tas ir pilnīgi normāli. Un tikai agrīnā bērnībā mēs īstenībā esam atvērtam faktam, ka kāds mūs mīla tāpēc, ka mēs vienkārši esam. Un ja mēs to bērnībā nepiedzīvojam, tad tā ir problēma visam mūžam. Un tāpēc viņš saka, laidiet viņus pie manis. Tas nekas, ka viņi neko intelektuāli nesaprot, neko nevar atreferēt. Stāsts jau pavisam par kaut ko citu, ka viņi jūtas piederīgi. Nē, pie šī rabīna nevar iet, tur jau iet tikai pieaugušie, tur iet kaut kādi tādi sakarīgi cilvēki, tu jau vēl maziņš. Šis niknis paliek. Viņš saka, jūs paši, tad jau drīzāk nevarat nākt, jo jūs esat pilni ar sevi.
Un tas kopīgais ir, ka Jēzus paliek niknas, ja tā drīkst teikt, tikai vienā gadījumā. Ja viņš sastopās ar kādu, kurš otram limitē pieeju pie Dieva, kurš otram mēģina limitēt viņa iespēju būt līdzdalīgam Dieva valstībā. Kurš saka, es zinu, ka tie neiederās, es zinu, ka šiem vēl nav laiks. Tad, ja es saku, kas tu esi, lai ņemtu Dieva valstību savās rokās? Kas tu esi? Tu esi tieši tāds pats viesis tajā mīlestā, kā tas un tas un tas un tas. Tāpēc viņš nav nikns uz grēciniekiem, lai gan viņš neatbalsta grēcinieku darbības, ka viņi tur paši sevi iznīcina. Es nav priecīgs par to. Bet viņš nav nikns uz viņiem, tāpēc, ka viņi jau saņem savu sodu, viņi jau tur cieš, viņiem nevaz tur īpaši nevajag tur baigo balsslību sludināt, vienkārši pagaida mazliet. Bet viņš ir ļoti nikns uz cilvēkiem, kuri otru atstum. Un es domāju, tas ir brīnišķīgs lakmus papīrs, lai tu meklētu atbildi uz jautājumu. Kurš cilvēks Dievu vārdā dara derīgu darbu? Vai nē? Ja? Mēģinam saprast, bet, protams, tās ir varas spēles, un tur, kur ir varas spēles, tur visi ir sapīnušies, un ir ārkārtīgi grūti viņus atšķitināt. Labi, mīļie draugi, mēs mazliet meditēsim.